Agnese Logina kultūras ministra amatā bija tikai 9 mēnešus. Atzinusi, ka bijis liels gods un atbildība kalpot Latvijai un tās iedzīvotājiem. Ministre amatu atstāja jau šodien un caur partijas Saeimas frakciju pavēstīja, ka komentārus medijiem nesniegs. Jaunā ministra amata kandidāte, līdzšinējā ministrijas parlamentārā sekretāre Agnese Lāce, ieradās uz progresīvo frakcijas sēdi un tur no partijas saņēma vienprātīgu atbalstu kandidēšanai un tam, lai turpinātu iepriekšējās ministras iesākto. Šajā amatā visvairāk es vēlētos būt pavisam skaidra kultūras nozares balss, stāstīt par kultūras nozares specifiku, piemēram, nodokļu politikas kontekstā, lai tiešām, piemēram, radošo personu darba specifiku tiek ņemta vērā. Koalīcijas vadība par Loginas atkāpšanos esot brīdināta dažas dienas iepriekš. Partneriem ir tiesības izvirzīt citu kandidātu. Mēs jau esam vienojušies jaunā vienotības frakcija, ka jauno kandidātu, piedāvāto kandidātu, mēs uzklausīsim šeit šais telpās trešdien. Tikšanās plānotas arī ar pārējām frakcijām un gaidāms, ka Saeimas balsojums par jauno kultūras ministri varētu notikt jau šonedēļ vēl pirms Līgo svētkiem. Lidita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.